mājas augusts. Pirmais augusts. Esmu veiksmīgi tikus vaļā no mašīnas. Tagad esmu atkal bez mašīnas. Un kamēr man nav savas, tikmēr jāturpina ceļš ar kompaņonu. Es ir baigi forši īstenībā. Un jā, kārtējais ūdenskritums šodien. Kārtējais ūdenskritums pa ceļam uz Coromandel. Kārtējais, netik skaistais rīts. Jā, nav visas dienas saule un mākonīši un skaisti pārgājieni un ūdenskritumi. Reka mums gan jau, ka būtu skaists skats, bet šobrīd tāds gana mīglains. Bet jā, lietas pēdējā laikā ļoti bieži līst. Un tad nu, nākas pavadīt dienas vai nu vienkārši mašīnā. Vai bibliotekā, vai mēģināt kaut kur doties. Bet jā, jāgaida sauļuks. Jāgaida sauļuks. Izskatās Hot Water Beach, izrodas sev caurumiņu un guli siltā ūdentiņā. Kūp pilnīgi. Ko aiz manis, ka Three Girl Cove vasarā super turistīga vieta, bet šobrīd, kā redzams, ir veseli divi cilvēki, plus mēs, plus vēl kaut kādi divi. Bet jā, baigi jauki, tāpēc kā mums un viss ļoti skaisti. Lost.
šodien liela diena. Pirmais lielais salīdzinoši garais gājiens, kāpiens. Apmēram plus mīnus 7-8 stundas vajadzētu būt augšā lejā visu kopā. Tad jau redzēs mūsu mazajām kājiņām, ko turēt. Tagad dodamies, vēl kāds gaboliņš jāiet, bet jā, tur. Lai tiktu līdz pašai augšiņai, arī nedaudz interesantāka rāpšanās. Jā, paši. Dienas mazās kājiņas, nedaudz piekusušas, bet tagad nāk lielais lietus atkal, un tikmēr vēl jāpastaigājas kaut kur.
ändå till Fors och vidare. Vi sa att det var till Slaktovastunneli. Man är kvar tacka. Vi har kvinnt i kem. Så var i Fors och var i Skajs. Šobrīd ir noticis tas, ka kopš vakardienas Oklendā ir atklāti jauni koronavīrusa gadījumi un tad no tur viņi iet uz karantīnas līmeni numur 3, savukārt pārējā valsts iet uz numur 2, bet nu tagad nav pārāk forši, jo jāatklās vairāk gadījumus arī kaut kur citur, var notikt tas pats, kas pirms tam, ka visi aiziet uz pilnīgu karantīnu. Un šobrīd, ja pagājušais bija tā, ka bija gan darbs, gan vieta, kur dzīvot, tad šobrīd īsti nav nekā no tā. Un jā, tad jau redzēs, jāstās, kā būs. Baigais tas vīrus. Pirms tam bija Jaunzēlandē laikam 102 dienas pagājušas, kopš atklāts kāds jauns vīrusa gadījums sabiedrībā. Protams, bija vīrusi, bet no tiem cilvēkiem, kuri ielido, un tad viņus uzreiz visus, pats ja nav vīrusa, liek izolācijā un tad testē, un tur tos vīrusus atklāja. Un tad nu kaut kā viņš ir ticis arī līdz sabiedrībai.